socializācijas pielietošanu jauniešu sportā. Laikam es biju, varētu būt, 2 gadu atpakaļ Zoomā. Varbūt kāds atpazīst mani, es biju no Prāgas. Toreiz šobrīd esmu uz vietas, apmeties Valmērā. Esmu vecumnieku novadnieks, kādreizējā Bauskas, vispār principā no šajienas. Šis reģions man ir ļoti pazīstams. Esmu BST coach kompānijas un kustības vadītājs. Kompānija atrodas Prāgā, Čehijā, kur es pavadīju 5 gadus. Kopš septembra esmu arī vieglatlētikas treneris Valmieras sportskolā, tāpēc arī dažas reizes atpazīstu šeit. Man ir apmēram 45 jaunieši zem manis, zem mana vārda, par kuriem es atbildu un trenēju ikdienā. Esmu vecumnieku vidusskolas, Bauskas bērnu jaunības sportskolas, Kansas štata universitātes absolvents. Tātad pavadīju arī 5 gadus Amerikā un pēc tam 5 profesionālā sportā 10 cīņā Prāgā, Čehijā. Jau 10 gadus esmu vīrs un 2. gadu tētis. Dažiem no jums tas varbūt šķitīs svarīgi, varbūt kādam vispār nesvarīgi, bet varbūt palīdzēs saprast, ka es jūs saprotu tādā ziņā. Un jau 20. gadu, ieskaitot šogad, pats startēju aktīvi 10 cīņā, esmu laikam vēl aizvien Latvijas U20 rekordis 10 cīņā. Šogad uzvarēju telpu 10 cīņu čempionātu Latvijā un arī pagājušu gadu vasarā. Tā kā, nu, mana motivācija bišķi mainīsies, es vairāk gribu viņiem palīdzēt saprast, ka var. Start your beyond skills training now. BST coach. Kas ir BST coach? Mēs radījām digitālu treniņu mācību platformu ar plašām vingrinājumu bibliotekām, organizētām, saucās Long Term Athlete Development, tas koncepts, ilgtermiņa sportistu attīstība, BFS attīstība, kas palīdz treneriem veidot motoriski izglītotus un izturīgus jauniešus. Tas termins motoriski izglītotus, varbūt latviski saucās jocīgi, var kāds man var palabot pēc tam, kas būtu pareizāk, principā kustība prasme. 2019. gadā pirms Covid-a izdevu mazu grāmatu, kas vispār sākumā bija principā pieraksta priekš manis, bet pēc tam, ka bija pierakstījis 70 lapas no savām pieredzēm ASV, sapratu, ka es varētu padalīties ar pasauli, atradu redaktoru un izdevām grāmatu. Viņi ir vieglētīgs bāzēt grāmatu par manu, varētu teikt, pieredzēm un kļūdām. Esmu ļoti daudz traumējies, un kā es caur savām kļūdām varu palīdzēt citiem. Un tajā grāmatā, varētu teikt, tas cauri vijošais faktors bija kumulatīvies, akumulējušais treniņu efekts, kā mēs varam kā treneri un kā jauni sportisti ieinstalēt sevī tādu funkciju, tādu domgājumu, ka nevis šodienas treniņam ir nozīme tik ļoti kā ilgtermiņa, atkal un atkal, un tas, kas krājās, tam ir lielākā nozīme. Un tas bija par pamatu, tas bija 90. gadā tā grāmata, un tas kumulatīvais treniņa efekts bija par pamatu, kas sekoja tālāk šo BST coach. Starp citu, Beyond Technique Training latviski varētu tulkot vairāk nekā tehnikas treniņi, bet es sapratu, ja es eju uz visiem sporta veidiem, ne tikai vieglētīgi, tad jābūt skills. Un skills ir prasmes jebkurā sporta veidā un tālāk. Tātad Beyond Skills Training ir BST, tas ir vairāk nekā tehnika, ja vairāk nekā prasmes konkrētajā sporta veidā. Čukči nav lasītājs, Čukči ir rakstītājs. No offense uz Čukčām, protams, ir kāds ir Čukči, bet tautības ir skatībā, nav problēma. Bet tas, ka man vienmēr man smējās, ej, tu jau grāmatas nelasi, uzrakstīt tie grāmatas. Un es sapratu tajā laikā, ka es uzrakstīju to grāmatu, visi sportiski viņi tādi ir. Viņā nelasi, viņi var kaut ko rakstis, kaut ko padalās vizuāli. Man pat bija profesionāls sportists, teica, Reini, tu uztaisi filmu, tad es skatīšos, bet lasīt veselu grāmatu, 200 lapām, ko tu smējies, es tu man nepalīdzēs. Un arī tādā veidā BST coach radās vairāk vizuāls materiāls priekš sportistiem, jo viņiem lasīt izrādās. Iztulkot cilvēku valodā, to viss ir ļoti, ļoti sarežģīti, un tā menedžēšana ar Janu ir bijusi interesanti. Bet kaut kā mēs esam sastrādājušies, un viņš ir izcils savā jomā, gan IT, gan tā, un tad, kā mēs tāds varētu teikt, kopu produkts mums izveidojās. Viņš arī Tokija Olimpijas spēlēs piedalījās. Šī ir lapiņa pierakstība, mēs visi esam gājuši vai ne Lūba, LSV, vai kāds ārsts mēs mācījies, bet palielam. Tas, kā mēs mācījāmies, kā iedot plānu sportistam, ja viņš ir viens pats, un kā viņš var
plus mīnus efektīvi uzzīmēt stick figures, šādi zīmējumiņas, un kaut ko var saprast, kaut ko nevar. Reizēm sportis saprot 80%, ja jūs viņu ilgāk jau pazīstat, reizēm 10%, bet kaut kā iet priekšu. Sporta stundu kontekstā mazāk šī lieta, bet varbūt pat kādam bija kādreiz mājas darbi, ka jums iet jaustais treņa plāns, treņa kompleksiņš, un tad dabūsiet to atzīmes. Mēs man tā bija atsimniekos. Nu, mēs visi šito zinām. Es pats aizvien īstumā pielietoju, tagad mēs smuki vats paieliekam, grupiņā nosūtam, īpaši Covid laikā, droši vien, kad pieņems kaut ko varbūt YouTube vai taisiet. Bet šito mēs mazāk zinām. Skien apkārt, jāpiesit kādam, kādam ar konusu cerams. Jo jūsu uzdevums ir piesist, čikoties, bet čikošanās notiek šādi. Akmeņš, ķēris, papīrīts, viens, divi, trīs. Akmens. Akmens. Šķēres. Šķēres. Papīrs. Ok? Tātad akmeņš, šķēres, papīrīts, viens, divi, trīs. Ok? Ja Irīna uzvar mani, viņai ir šķēres, man ir papīrs, viņa savāc man konus. Mans uzdevums skriept nekādu citu, dabūt citu konus, bet jāčikojās. Ja nav, teiksim, man nav konus, man nav ko zaudz. Kam ir ierīts, tas ir tas sportists. Reizēm tā ierīts var būt tieši treneriņ, jo es izmantoju to kā špikē. Bet šajā gadījumā, principā, jūs būsiet manā lomā kā sportists. O, es eju un daru. Tagad novadīšu vienkārši iesaldīšos ar aktīvo lokanību. Nobalansējam, ejam tālāk. Viss soļi, mainam kājas, ejam tālāk. Aiziet, paliksim arī šajā pusē. Šādi, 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 ok. Darīsim tikai 6 reizes, nemocīšos 10. Katru kāju 6 reizes. Apmēram 90-90 lenķī, ok? Uzdevums sekojošais. Noliecamies uz priekšu, iztaisnojam kājas presīte, apmainām kājas uz priekšu. Un tā, dinamiski. Hop, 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 hop. Varam to 8 reizes katru pusi. Hop, hop. Ja barieras sēdi ir šāda, jūs saliecat tagad labo priekšējo kāju arī. Hop, super, jā. Pirmā kustība ir uz vēdara. Un apmainās. Tā, kad jau sāku saprast, tad ārši tas viss notiek. Vai sāku pamierīt? Roka paliek taisna, skatās uz mani īkšķi. Taisna roka, taisnas plecs. Ieskaramies astes kaulam un nākam apakaļ. Nav nekāda rotācija šeit, tikai taisa, tikai roka. 8 reizes katru, nesaliecam elkoni. Viss rotē plecs, pilnīgā rotācija. Viņiem ir uzdevums izpildīt divus kompleksus pa katru grupu. Viņiem sāp kājas, viņiem sāp rokas, viņiem
viņam sāp viss, un tur ir veseli kā rutki. Mēs esam sadalījuši pa grupiņām sporta stundu parastā, tā varētu teikt. Tā kā viņam jāizdara uzdevums, un vienam ir jāvada caur digitālo resursu. Kā tas viss izskatās no malas. Jā. Tā sporta stundā jums ir ierobežota slodze. Jums viss sāp veģetācijā, sāp ķermeņa apakšdaļa. Kāja potīte kaut kas īpaši triecienu nevar darīt potītēm. Ahilleja kaut kas, jā. Ja? Baltā konusa, sāp ķermeņa augšdaļa, pleci kaut kas, kaut kas. Kājā varu lekt, varu skriet, varu darīt. Atvarās. Reku, šī tā nav slodze, tev ir ķermeņa augšdaļa. Nes vesels. Te, kur ir, ja? Sāp rokas. Desu, jā, o, sāp rokas, jā. Tad to varam vaļā. Jā, to varam vaļā. Nu, reku, kur ir. Jā, skatē. Atkal jāspiež visu. Šitā. 10 sekundes. Viss beidzās. Nākošais? Jā. Atkal 10 sekundes. Varbūt tas ir alternatīva ir uz ceļiem. Ir līderi. Super. Ceturtais ingrinājums varās. Bezdelīgi. Un atpakaļ. Labā kāja, kreisā kāja. Viņam gan celis salocīts, bet es domāju, ka dāmas zina, ka vajag taisni celīt. Jā, paldies. Nākamais ingrinājums. Rakstīts 20 reizes vai 10 reizes vienā kājā, 10 otrā kājā. Jā. Tā, abas rokas var uzstāv uz krūtīm un ar papēdīt griežam aplīkšu. Ar papēdīt. Mēs vienkārām šo četrās. Ā, pretē rūk, pretē kādā pretē. Četrās pretē rūk, pretē kādā. Visu, ko jūs šodien redzējat, izdosim publiski pieejami, varat dalīties. Jo vairāk jūs dalāties, jo vairāk cilvēku par mums uzzina. Tā kā, protams, bez problēmu. Šos resursus, ko dabījām, bez līdzi. Traumētie mums bija. Mums bija kaut kādi, kam viss sāp, ir veselības lapa vai kā viņi tur sauc, atbrīvojums. Kā es to redzu, 15-20 minūtes vienreiz pat nedēļā treniņa sporta stundas otrajā pusē. Ielikt tādu VFS kompleksī, viņš pats darbojās tā mazā grupiņa, jūs uzmetat aci, bet turpināt darboties tiem, kas spēlē volejbolu tajā dienā vai basketbolu vai kaut ko. Bet jums ir vienmēr aktīvi, vienmēr nodarbojās ar kaut ko. Tie bērni, kas nevar savādāk, viņi būs nodarbināti. Jūs viņiem kaut ko iemācīsiet caur tādu digitālu resursu. Ideāli nav. Mēs oficiāli, vismaz ārzemēs, to visu pasākumu pārdodam vienam trenerim pa 80 eiro gadā. Latvijā es sapratu, ka es te netaisos tirgu taisīt. Latvijā 20 eiro gadā viss izmanto bez problēmām pa vienu treneru. 20 eiro gadā pa visu platformu, visiem resursiem, nosūtīt visiem plānus. Tikai sākumā nākat pie manis prasīt, jo mums jāiet, man jāiet jums kodiņš, lai jūs varat piekļūt tam visam. 15-20 minūtes vienreiz nedēļā eksperimentālā kārtā pamēģināt sporta stundā, iedot tam bērnam. Vienam iedot, viens vada,
visas novada, visas smuki. Var reģistrēt skolnieks, kā es pieminēju prezentācijā, var sekot līdzi, ko viņš ir izdarījis. Viņš var atķeksēt, ir tāda opcija, ka viņš atķeks, izdarīja, neizdarīja, daļai izdarīja, komentārs. Viens, ļoti viegli bija, desmit, mirunos. Viņš kaut ko jūs varat jau sekot līdzi viņa progresam, varbūt ir kāds bērns, kāds, kur jūs trenējat individuāli vai kā, sporta skolā vai kā, to var visu darīt platformā. Radiet savus kompleksus, jums ir savas bibliotekas jau safotografi, jau safilmēts. Platforma ļauj arī ieskanēt bildes, ne tikai, jo kādreiz dar vieglāk uzzīmēt kaut ko, patiešām stratēģiski vai kaut ko uzzīmēt no lauku vai kā, arī to var ielādāt tiekšā un krāt bibliotekā. Ja, tas arī būs viss. Tā, otrā daļa, tātad pirmā daļa caur kreisā pusē, tāpēc. Tikai vienam, vismaz vienam no grupas ir kāram celtos aizmītās. Komandas vadītājs izvēlās, kādu grūtības pakāpi jūs iesiet. Jūs ne nezinu. Es kā treners varu iet skatīties, vai viņi to izdarīja. Un mēs zinām šāds. Pirmā rutīna vieglākā, iesildošā. Tad, kad jūs uzspiežat to pēstu, tad pirmais svinginājums atverās. Kopā jūs redzat, kur ir pirmā lokācija, otrais svinginājums no sešiem. Un šķira tālāk, lai viņiem ir iesildīšanās, kāpinājums un atsildīšanās nosacīt. Un var izvēlēties vieglu, vidēju un grūtu intensitāti tiem vingrinājumu kompleksiem. Tā, un tas sports stundā, tas vienkārši bērniem ir uzdevums izdiet cauri šādai takai, cerams, ka droši, un viņi izpilda to kompleksu un pat var sacensties. Un pat var izdarīt to kopā integrēti ar geogrāfiskiem un vēstures jautājumiem, ka viņi izdara vingrinājumu, viņi atbild uz jautājumu. Viņi ir tālāk un sacenšās ar grupām, kurš izdara to ātrāk. Tādā veidā. Mēs vēl visu kaut ko testējam. Mēs gribam dzirdēt no sporta skolotājiem, dažādiem citiem cilvēkiem, kas ir vērtīgs un vajadzīgs. Bet, principā, mēs arī plānojam integrēt tā, ka to var nofilmēt un izdarīt. Un parādīt, ka tu pierādīt, ka tu to esi izdarījis un tā tālāk. Un arī padalīties sociālās medijos, lai tas būtu tā jauta, lai tas būtu rotaļīgi, jo bērniem ar tiem digitālajiem resursiem tieši tas ir tas, kas viņiem pietrūkst. Bet nu mēs iztestējam. Šobrīd man ir iespēja 80-90 treneriem notestēt mūsu jauno projektu, kas ir principā Eiropas kosmosa aģentūras nosponsorēts daļēji, kas mēs līdzfinansētas tādā veidā.